Esiet sveicināti. Mežs un mājas. Šīs diskusijas laikā mēģināsim tā kā apvienot skatu no malas, braucot garām mežam un tad ienākot it kā mājās, meža viducī. Braucot garām mēs faktiski redzam lielos kokus, bet ienākot mežā pašā vidū, tur ārkārtīgi paši lielie koki paliek tā kā tādi ēnu sargi, bet apakšā dzīvo liela, liela dzīvotne. Ogas, sēnes, ķērpļi, daži nedažādi dzīvie kukaiņi, bet ne tikai. Dzīvība ne tikai ir tādā redzamā formā, ir arī daudzas lietas, kas ir neredzamas. Iedomājieties vien, ka miljārdiem chloroplastiņu vienlaicīgi saules ietekmē fotosintēzes rezultātā lēkā un garšīgā CO2. Jūs saprotiet to, ka katra šī mazā lietiņa ir tik būtiska, un par šīm būtiskām lietām mēs arī, protams, turpinot mūsu sarunu, nonāksim līdz tādam lielam konsensusam. Kas to zina, kur mēs nonāksim, bet vismaz šeit mēs domājam, ka mēs esam pārāk visi vienādās domās. Meža mājās ir arī pagrabi, dažādas aliņas, kur dzīvo kukaiņi, dažādi dzīvnieki, lielāk vai mazāk, bet zem katra koka, iedomājieties vien, guļ veselas mikorizos sēņu viesnīcas. Un ar saviem asins kapilāriem, tā saucamajām hifām, rada meža internetu. Jūs teiksiet, kāpēc es tik poetiski šo sarunu sāku? Pavisam vienkārši iemeslu dēļ. Jo es aicinu saglabāt mūsu šīs pragmatiskās sarunas galā tādu kā no cieņu pilnu sajūtu. Jo galā cilvēks ir ienācis mežā. Mežs varētu bez cilvēka arī iztikt. Bet ja mēs saglabājam šo sajūtu kā ciemiņš, tad mēs to respektējam un cienam. Dāmas un kungi, man sauc Ingu Sulmanis, esiet sveicināti. Vadīšu šo paneļu diskusiju un iepazīstināšu arī savas mūzikas mākslas un mūzikas un meža akadēmijas viesiem. Anita Skudra, CIA Rīgas meža valdes priekšsēdētāja. Māris Sprindžuks, Vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrijas ministrs. Edvards Kušners, Latvijas Bankas ilgtspējas virziena vadītājs un padomnieks. Labdien! Ivo Vinogradovs, Latvijas Universitātes Geogrāfijas un Zemes zinātņu fakultātes vadošais pētnieks, zinātņu doktors, sociāli-ekoloģisko sistēmu analītiķis. Un vēl diskusijā piedalās arī Ieva Bērziņa, Rīgas meža komunikācijas daļas vadītāja, kuras pienākumos būs savākt jūsu jautājumus, un Ieva tūlīt pateiks pāris vārdus, kādā veidā tas notiks. Jā, sveicināti. Tad jūs varat gan zālē uzdot jautājumus, mēs skatīsimies racīm, kurš vēlēsies uzdot jautājumus vai piedalīties vai iebilst diskusijā. Tāpat tiem cilvēkiem, kuri skatās Facebookā šo diskusiju, tātad arī jums ir iespējams rakstīt komentārus un skatīties un rakstīt jautājumus, mēs uz tiem un tos mēģināsim iepludināt diskusijā. Tad mēs sākam droši vien ar paneļa diskusijas nosaukumu, savāc savu CO2, un Ivo, man tev jautājums no tāda viedokļa. Es nedaudz tā kā samuls uzdevu arī šo jautājumu tev pirms šīs diskusijas. Tad kurš ir, kurš to saka, savāc savu CO2, cilvēks vai koki? Varbūt iekšējā balss mūsējā to saka. Bet tu tad nozīmē tā kā uz cilvēku pusi velc. Varbūt tas ir atrodas starp mums, es domāju, tā, ka mēs atrodamies starp kokiem, tad mēs arī dzirdam šo iekšējo balsi. Jā. Pie šī arī paliekam punktu, pieliekam paneļa diskusija ir noskaidrot, bet tagad es dodu jums katram vārdu, jo iemesls pavisam vienkārši. Es gribētu, lai jūs nedaudz par sevi pasakat pāris vārdus, jo tad, kad jūs uzdosiet šos jautājumus, tad jūs saprotīsiet, kam jūs uzdodat, līdz ar to viņu profesionālo pusi, un arī iespējams tādu mazu emocionālo ieskatu jau gūsiet. Anita, sāc. Labvakar. Es domāju, ka mans amats pats par sevi jau uzliek pienākumu jautāt, kā tad mēs kā uzņēmums, kā CIA Rīgas meži, kā Rīgas mežu apsaimniekotājs saprotam šo tēzi savāc savu CO2. Un tas jautājums, ko tu uzdevi Ivo, ir ārkārtīgi vietā. Vai tas ir stāsts par mežu, vai tas ir stāsts par cilvēci? Un arī mēs esam šajā jautājuma lokā, un mums līdz galam nav šīs atbildes. Un mēs varam pateikt tikai to, ka Rīgas meži sev uzstādījuši mērķi, ka tam gredzenam Prīgu ir jābūt kā mūža mežam, kā tādam lokam, kas savāc to CO2 visu, ko mēs izelpojam sadaram. Vai mums tas izdosies, tas ir cits jautājums. Edvard? Kā bankas ilgtspējas vadītājs, es ikdienā esmu aizņemts ar tādiem jautājumiem, kā panākt, lai
Latvijas finanšu sistēma iespējams efektīvā veidā atbalsta virzību uz ilgspējīgu saimniekošanu Latvijā, bet es esmu arī meža īpašnieks un no citas starpā kādreiz beidzu bioloģijas fakultāti. Meža īpašnieks ar viedokli, pavisam noteikti. Es esmu izmēģinājis visdažādākos meža apsaimniekošanas veidus, tā ka man tiešām ir viedoklis. Ivo Lūdzu, tavs vārds. Es pēkšu Samulis, es arī tā sāku domāt, kas tad ir mani tās backgrounds saucās. Tu tā iesmējies, tā kā es nebūtu kaut ko pareizi pateicis, ka es pieteicu tevi. Ne, vai kontrastējuši garš. Tas lejāri, es pat nezinu, viņi no kaut kādiem vairākiem gariem apakaļ aizķērusies bija. Es profesionāli strādāju ar ekosistēmu pakalpojumiem un dabas kapitālu. Es gan pasniedzu šo kursu, gan strādāju projektos, kur šāda pieeja tiek izmantot, ir sevišķi teritoriju plānošanā, saimnieciskās darbības plānošanā un arī politiku plānošanā. Bet ir arī individuāla attieksme. Jā, es esmu kā viena no blakus manām profesijām, ir arborists. Jā, tad es zinu, ko nozīmē nozāģēt koku un zinu, ko nozīmē iestādīt koku. Māri? Jā, nu, mans darbs kāds gadus desmit ir politiķis un politiķa galvenā misija sabalansēt intereses, dzirdēt dažādas pozīcijas un meklēt zelta vidu. Un es domāju, arī šajā brīdī, kurā mēs esam Latvijā, mums ir ļoti liela vajadzīga atrast zelta vidu, jo ir skaidrs, ka šis redzējums, kas nāk no Eiropas, nesakrīt ar to, kā mēs šeit uz vietas esam pieraduši domāt, strādāt, dzīvot, saimniekot. Un mums ir jāatrod savus latviešu vidusceļš, kā sargāt dabu, un kā saimniekot un kā turēt mūsu laukus apdzīvots. Un šis vienādojums izrādās nemaz nav tik viegls. Mēs sāksim ar tādu vienu vārdu salikumu. Vispār tie vārdu salikumi būs vairāki. Un es aizvien, ka gatavojošai paneļa diskusijai tā kā nedaudz samulis, tad mēģināju tā kā filozofiski pārvērtēt šos vārdus, bet praktiski viņi ir iegājušies, tiek lietot dažādās terminoloģijās, dažādos dokumentos, un tāpēc šiem salikumiem ir arī būtiska nozīme, lai mēs arī kaut kā tādā veidā ievadītos. Ekosistēmu pakalpojumi, Ivo, es vēršos pie tevis. Es te lasu, ir dabas vai ekosistēmas sniegtie labumi, kas tiek izmantoti un novērtēti loģiski cilvēku labklājībai. Tu esi par daudzveidību, un es tev divos jautājumus tagad uzdodu. Piedod, Edvard, piedod. Un mans jautājums tāds, ja par daudzveidību, tad kas tajā mežā tik daudzveidīgs eksistē? Un otrā puse būtu, kā tad mežs mums pakalpo ar saviem labumiem? Nu, daudzveidība vienkārši mežā eksistē ļoti daudz dzīvības. Visdažādākās dzīvības un ļoti liela dzīvā masa ir tā, ko mēs ar aci neredzam. Tas ir mikroorganismu augsnē. Bet ekosistēma pakalpojumi ir tāds interesants koncepts, kas mēģina tādu antropocentrisku skatījumu definēt, ko mums dod daba. Nu, ja mēs runājam par mežiem, tad ko mums dod mežs? Un tad liktos ļoti vienkārši, ka atbildi tur, kā saka, nocēt koku, iegūsti malku vai aizēj savas sēnes, bet patiesībā ekosistēma pakalpojuma koncepts, viņš ļauj paskatīties daudz tādā holistiskākā veidā uz meža lomu cilvēka dzīvē un izrādās, ka piemēram mežam ir milzīga nozīme ūdens līdzsvaru nodrošināšanā dabā un tam ir liels sakars arī planētas klimata izmaiņām. Šobrīd mēs Latvijā zem vairāk runājam par pēkšņas uzlīst liels lietus. Plūdi, ilgstošs sausums, kaut kur tas ūdens dabā krājās, un tie ir purvi un meži. Tāpēc, teiksim, tāds augošs mežs, pieaudzis mežs, viņam ekosistēma pakalpojumi daudz plašāki nekā tam, ko mēs juridiski saucam par mežu, pieņemsim izcirtums vai jaunaudzi. Ja? Un šī plašā pieeja, ka mēs saprotam, kāda ir dabas daudzveidības nozīme cilvēka dzīvē, kāda ir mikroklimata veidošanās ietekme mežam, ūdens režīms un tā saimnieciskā puse, tad mēs tikai pilnvērtīgi spējam uztvert to, ko šī ekosistēma piedāvā cilvēkam, un kad ir kaut kāda diskusija, kāds izvēles jāizdara, tad mēs tās izdarām nevis pēc vienas pazīmes, ja, cik tas koks maksā vai cik tur sēņu daudz, bet pēc daudziem. Un daudz no tām lietām viņas nemaz nav tik viegli izmērīt naudā, jo, piemēram, nu, nav obligāti jānosaka, cik no plūdiem tur aizies bojā labības zemniekam, bet ir skaidrs, ka tam arī ir materiālā puse. Ja, kad tu man saki piedāvā, tad man tas kaut kā labāk izklausās, ka tu saki pakalpojums. Tas uzreiz kaut kā tev nešķiet, ka tas vārds tāds interesants. Nu, man pašam īpaši patīk ekosistēma pakalpojuma jēdziens, jo tas primāri paredz
ka daba kalpo cilvēkam, un cilvēks ir kāds, kur būtu jāapkalpo visai pasaulē. Ja? Nu, manuprāt, mūsu vieta dabā ir līdzvērtīga, nevis kā tādiem saimniekiem, kas visu pakārto sev. Bet, nu, ja tas termins ir iegājies, tam ir milzīga nozīme tagad arī finanšu sistēmai, šo ekosistēmu pakalpojumu vērtēšana un teiksim, tādu monetizēšana šo dabas procesu. Nu, okay, tādas spēles ja tā noteikumi. Tādas spēles noteikumi. Spēles visam punkts. Starp citu, Anita, ja es tagad aiziet pie tevis, ja, un es nerunātu par kokiem, par enerģetiskiem vai kādiem tur negribētu māju būvēt, bet es aiziet pie tevis un es teiktu, klau, man ir liels projekts ar ogām vai ar sēnēm vai ar, es nezinu, turismu. Tu mani nopietni uztvertu Rīgas mežos. O, es būtu laimīga, jo mums nenāk tādi pakalpojumi sniedzēji, jo man liekas, ka es tieši klausoties, ko jūs abi runājāt, domāju par to ekosistēmu pakalpojumu, un tas vispār cilvēkiem ir svešs jēdziens. Cilvēki pat nezin, ko tas nozīmē. Viņi zin, ko nozīmē ķīmiskās tīrītavas pakalpojumi, viņi zin, ko nozīmē mājas uzkopšanas pakalpojumi, bet ekosistēma pakalpojumi tas ir tāds jēdziens, par ko runā kaut kur nozarē, kaut kur tādos augstos plauktos, bet sabiedrība par to vispār neko nezin. Un cilvēkiem pat neienāk prātā, ka ogošana, sēņošana ir viens no šiem pakalpojumu veidiem. Tāpēc, ja tu nākt ar šo ideju, mēs noteikti būtu atvērti šai idejai, jo mēs vispār esam traki, jāatzīst. Jūs esat traki, to iespējams diskusiju laikā to arī nodemonstrēsi? Es ceru, jā. Klausies, Ivo, man bija vispār diezgan interesanti, es skatījos vienu tādu lielu dokumentu, Aino ekoloģiskā plāna, ekosistēma, pakalpojumu kartēšanas un novērtēšanas metodika. Tas ir tevis darīts darbs, un man uzreiz kaut kā iekrit šitā kartēšana, jo es tagad iedomājos, nu tā pavisam vienkārši mežā, katram ir sava vietiņa, loģiski. Jūs arī šīs vietiņas sakartējat. Tur nerodās kaut kāds konflikts, un tad mans jautājums šajā no tāda konflikta viedokļa ir uzreiz, kurš tad uzvar šajā cīņā, koki vai ogas, piemēram? Jā, sākumā varbūt par kartēšanu. Tad pirms sākt kaut ko apsaimniekot, pārvaldīt, mums ir jāapzina, kas mums ir. Un kartēšana telpiskā izpratnē ir tas apzināšanas veids. Un varbūt nevajag skatīties tā izslēdzoši. Jā, tie ir tā kā līmeņi, kas ir viens uz otru, koki un ogas jau tur nekonfliktē savā starpā. Un, nu, jā, mēs apzinot tos pakalpojums, kas sniedzā par pakalpojumiem, es varbūt gribētu minēt, ka nevajag to skatīties kā objektus, bet skatīties kā plūsmas. Ja? Tās ir plūsmas, kuras iet no ekosistēmām uz sabiedrību, uz cilvēku, dot pienesumu cilvēku labklājībai, labbūtībai. Un pēc tam cilvēks caur savu saimniecisko darbību ietekmē šīs pašas ekosistēmas. Un tā ietekme var būt dažāda atkarībā no saimnieciskās darbības veida. Un tad tas mans uzdevums vai mūsu ar kolēģiem uzdevums ir tā, ka mēs monitorējam, sekojam un apzinam, kas tad tur īsti notiekās, kā šīs plūsmas kustās, kādas ir viņa vērtības un kādas ir viņa izmaiņas. Bet tomēr, ja es tev vēlreiz atkārtoju jautājumu, kurš uzvar šai milzu cīniņā? Varbūt tad definē vēlreiz starp ko ir milzu cīniņa? Iedomājies, ka galā nu, uzvar bieži vien tas, kuram lielāks spēks, nu, teiksim, cilvēku starpā. Nu, ja, piemēram, kokam ir lielāks spēks un nogām nav tik liels, Brooklynēm nav tik liels. Nu, redz, ekosistēma pakalpojuma apzināšana ir kvalitatīvs fons lēmumu pieņemšanai. Uzvar jau cilvēks, ja? Viņš pieņem lēmumu. Un tas ir zemes īpašnieks, zemes apsaimniekotājs vai valsts. Varbūt. Tas, ko viņš grib darīt, un tā arī jūs kārtēji. Skaidrs. Jā. Mums ir Māra paveicies ar to, ka tu pirms kļūji par lielāku kungu, tu biji nedaudz mazāks kungs. Vēl nesen mēs runājām pilsētas ādažu, pilsētas svētkos un runājām pilnīgi citā kontekstā, tad tu vadīji ādažus. Un šajā ziņā mums ir labs savienojums starp Rīgas mežiem, jo Rīgas meži arī iestiepās ādažos. Un tad es tev jautāšu, kādā veidā tie pie Rīgas cilvēki attiecās pret mežiem un cik viņiem tie nozīmē un liela būtiska nozīme ikdienā izraisa. Protams, Rīga, pierīga, piejūra, šīs ir tās vietas, kur mežs ir telpa, tā ir rekreācijas telpa, kur cilvēki relaksējās, iegūst enerģiju, aiziet prom no sava darba stresa. Un līdz ar to mežs no meža atšķirās izpratnē, ka tur, kur cilvēki dzīvo, viņam ir vajadzīgi šī. Nu, arī šeit mēs sēžam kokos un iztēlamies, ka viņa nebūtu. Vienkārši iztēlojamies. Un tā ir tā dimensija, kāpēc pierīgā tik
liels ir sabiedrības satraukums tajā brīdī, kad ir kailcirds to mājām, to ciematiem un tam līdzīgi. Mēs iepazinojamies ar Rīgas mežiem. Es jau viņus gandrīz visus vārdā uzvārdā pazīstu par šiem 10 gadiem, jo risinot šo, meklējot šo līdzsveru, mēs esam atraduši daudz un dažādas veidus, kā sadzīvot. Un, jā, meži tiek cirsti, bet viņi tiek cirsti veidā, kurā cilvēki ir mierā vai izprot, jo arī mežs nav mūžīgs. Un tātad to var darīt daudz un dažādi, un ja viņi dara saskaņā ar kaut kādu sabiedrības līgumu vienošanos, tad, manuprāt, ir tāda win-win situācija. Bet, protams, ka tās lietas paliek sarežģītākas tagad nākot ar kontekstā zaļais kurs, dabas daudzveidība, tas vienādums paliek aizvien sarežģītāks. Un arī tās vērtības, ko redz tie cilvēki sev blakus aiz žoga, tā ir viena dimensija, kā cilvēks saprot šo vērtību. Un, ja tur ienāk biologs, viņš mežā redz, teiksim tā, tas mežs, kur iedzīvotājs parastais neietu, jo tur var nolaust kaklu, un tas ir čūsklājs, tad biologam tā ir medusmaize. Viņš redz vislielāko dabas bagātību, daudzveidību un kaut ko, kas ir īpaši jāsaudzē, jāsargā. Tātad šīs lietas ir arī ļoti subjektīvas. Bet gala beigās mēs nonākam līdz šim vienādojumam, ka valstī, mēs esam izvēlējušies kapitālismu, tātad, kurā valsts dara publiskā sektora lietas un privātais pārvalda savu privātu īpašumu. Un šobrīd šīs lietas iet krustu šķērsu, jo tātad šis te ekosistēma, tas ir tāds tā publisks labums. Un viņš pat ir cilvēces labums, jo mēs runājam dabas daudzvērtība vai vieta putnam, kur ligzdot. Tātad viņš tiek uzlūkots kā pārnacionāla vērtība, un tātad arī šīs Eiropas kopienu politikas, viņas ir, iet pāri šim privāti īpašnieciskumam, mans īpašums dar, ko gribu. Un tātad šeit ir ļoti mums jādomā Latvijā, kā veidot mums loģisku sistēmu, kas respektē gan dabas likumus, jo daba, nezinu, vai tas mežs aug, Baltkrievijā vai Latvijā, kur ir dažādi likumi, tie koki vienkārši aug. Bet mums ir arī noteikums starp sabiedrībām. Mēs Eiropā esam vienojušies par zaļo kursu, par klimata izmešu samazināšanu, par solidāru rīcību, nesot zināmu upuri kopēju labumu vārdā. Un gala beigās šai piramīdā ir cilvēks, kuram pieder mežs vai lauksaimniecības zeme vai pļāva. Un viņš tur grib saimniekot, gūt kādas augļas ienākumus, un beigās izrādās, ka viņš nav saimnieks savā zemē, ka viņš kaut ko drīkst, kaut ko nedrīkst, vai viņam jādara savādāk nekā vakar viņš to darīja. Bet paklamāri. Un šis ir tas, tā ir dilēma, par kuru man nāks ikdienā lauzīt galvu, jo mums ir jāatrod jauns vienādojums, un tāpēc es saku, nav nekāds zaļais kurs, ir zaļā vienošanās. Mums ir jāatrod veids, kā sabiedrība vienojās par jaunu spēli. Par jauniem noteikumiem, jo to nevar izdarīt pretdarbībā. Mums ir jāatrod līgums, kurā mēs sakam, ok, sapratu, mēs tā varam darīt, un uz šiem spēles noteikumiem es parakstu. Un dabu nevar sargāt inspektoru, dabu sargāt cilvēki, sabiedrība, tie, kas dzīvo uz vietas. Ja, tad mums ir jāmaina arī šī filozofija, ka dabas aizsardzība ir kaut kādu tur valsts iestāžu prerogatīvu. Nē. Mēs sabiedrību paši sargājam dabu apkārt sev, un mums tur kaut kādi cilvēki ar bioloģisku izglītību vai juridisko var palīdzēt to izdarīt pie vienādiem spēles noteikumiem, bet mums pašiem sabiedrībai jāsargā savas dabas vērtības. Anita trinās, saki. Anita ļoti trinās, jo Māris pateica vienu tādu ārkārtīgi labu lietu, ka šos dabas vērtības nevar sargāt kaut kādas institūcijas, ka tām dabas vērtībām jau būtu sargātām no sabiedrības puses. Un šis iespējams būs reklāmas laiks, bet mēs SIA Rīgas mežs 2021. Gadā pieņēmām to lēmumu. Jā, var teikt, mēs esam lieli, mums ir 62 tūkstoši hektāru mežu, līdz ar to, ka mēs to varam atļauties, bet mēs pieņēmām lēmumu būtiski samazināt šīs te kailcirtes, jeb lielo mežu izpratnē tos saucās galvenās cirtes. Tās mums ir par 43% samazināts. Un arī izciršanas apjoms kā tāds ir par 40% samazināts 21. pret 20.
Un arī šogad mēs praktiski pret 20. gadu tas izciršanas apjoms ir vairāk kā uz pusi samazinājums. Jūs ienesīsiet naudu valstī? Mēs ienesam. Tur ir tas āķis, kas ir tas interesantākais, ja tu saimnieko efektīvi. Un man jau tur gudri cilvēki teica, skatoties uz manu matu krāsu, nu, tas ir uz inflācijas rēķina. Nē, tas nav uz inflācijas rēķina, tas ir uz saimniekošanas rēķina. Un tā daba un tā pretim nākšana, tas, ko tu saņem, ja tu nezodz, ja tu neapzodz ne sevi, ne valsti, ne mežu, tu saņem milz ieņēmums. Mm. Un tāpēc es gribu teikt, ka tas bija atkal kontekstā ar to, ka sabiedrība nezin, kas ekosistēma pakalpojumi. Sabiedrība arī domā, viņai ir iemācīts domāt par to, ka ja mēs nenozāģēsim koku, mums nebūs maize. Mm. Bet neviens nav pajautājis. Mēs vienu dienu runājam ar ārkārtīgi gudru cilvēku, kurš teica, kurš var izmērīt dvēseles sajūtu, tad, kad tev ir koks un kad nav. Iespējams, ka kāds ir, kurš to var izmērīt. To var izmērīt tikai tā, kad jau tas koks vairs nav. Un no trešās puses mēs neesam nekāda eņģeļa, mēs esam sabiedrība ar ierobežotu atbildību. Tātad mūsu galvenais uzdevums ir komercdarbība un peļņu. Mūsu kapitāla daļu turētājs Rīgas pilsēta mums ir noteicis finanšu mērķis, mums jāsagādā nauda. Bet ja tu to dari, iekļaujot arī to sirds balsi, iekļaujot sapratni un sajēgu, tad mūsu rezultāti, šī brīža mūsu rezultāti rāda, ka neizcērtot masveidā, domājot par šīm bioloģiskās daudzveidības lietām, mēs spējam arī ļoti adekvāti nopelnīt. Edvard, klausies, mēs kaut kā par tām vērtībām aizrunājamies. Nu, tev vajadzētu par vērtībām labāk varbūt zināt kā ikdienas cilvēkam. Bet kā kopumā noteikt cilvēkam? Nu, vienam tā ir tiešām vērtība, vienam būs ogas, vienam koki un tā tālāk. Kā mežā noteikt vērtību konkrētajā gadījumā mežā? Te jautājums, vai mums obligāti vajag mocīt sevi ar to, vai mēs esam noteikuši mežam pareizo vērtību. Jo tas ir tāpat, kā mēģināt uzdot jautājumu, vai es zinu, cik maksā mana sievas mīlestība pret mani, vai mana mīlestība pret manu sievu. Labs jautājums. Jo ir lietas, kurām nav obligāti meklēt naudas izteiksmi, jo, piemēram, veselīga vide, skaista daba, patīkama atpūta brīvdienās, pavasara meža smarža, putnu balsu skaņa. To visu var mēģināt izteikt kaut kādā naudā, nu, parasti noteikti kaut kādu aizvietošanu. Ja, teiksim, vai putnu balsu vietā es varētu aiziet uz koncertu arī paklausīties patīkamas skaņas. Cik maksā biļeti? Ja, nu, kaut kā tā. Es nezinu, vai vienmēr visu vajag pārvērst tieši naudā, bet tās vērtības, teiksim, aprēķināšanā ir kaut kādi lielie principi, kas attiecās ekosistēmu pakalpojumiem. Nu, teiksim, mēs skatāmies uz oglekļa apriti. Tam šobrīd parādās aizvien skaidrāka vērtība dēļ oglekļa tirdzniecības. Mēs redzam, cik maksā kokmaterā. Mēs redzam, teiksim, kādas ir atpūtas iespējas. Bet es varu pateikt vienkārši teiksim, tādu ekonomisku loģiku. Mums ir noteikts ieņēmuma daudzums valstī no dabas resursu izmantošanas, kas ir salīdzinoši neliels pret to ekonomikas apjomu, kāds ir mūsdienu ekonomika un kādai vēl jābūt būt modernai ekonomikai. Tie cilvēki, kas rada šo lielāko daļu pievienotās vērtības, viņi tur vienkārši atpūšās. Viņi vienkārši to izbauda. Un viņiem noteikti arī pietiks kokmateriāli pie daudz savas saudzīgākas meža izmantošanas. Bet tie, kas mēģina gūt peļņu iznīcinot šo vidi, kurā cilvēki viss pārējos ekosistēmas pakalpojumus izņemot šo koks iegūst. Tā proporcija ir absolūti par labu tiem pārējiem. Un te man liekas, tas jautājums varbūt nav, cik vai mēs esam pareizi sarēķinājuši katru skaitli, bet vai mēs apzināmies, cik milzīga disproporcija patiesībā ir starp to, ko mēs vienkārši mākam paņemt ar cirvi no meža, lai pat, ja mums būtu augsts pievienotās vērtības kokrūpniecība, kāda ir, teiksim, Skandināvijā, nevis diemžēl Latvijā, vai pret to visu pārējo, ja, pret to mikrotīkla 200 darbiniekiem, kas aiziet atpūsties mežā un nopelna 200 miljonus, ja, un kurš kokrūpniecības uzņēmums kaut ko tādu var nolikt pretī. Tiem visiem cilvēkiem, kas rada milzīgu pievienoto vērtību Latvijā, meš ir tie pārējie, ko sistēmas pakalpojumi. Man varēs, pa šīm proporcijām, pa šo līdzsvaru sabiedrības locekļu starpā, jārunā ne mazākā par to, kā mēs naudiski ieliekam tur 1 eiro pret 2 eiro. Jā. Es uz īvā pusi vēl pasītos. Nu, kaut kā gribas drusciņi paiet tālāk par ekosistēmu pakalpojumiem. Nu, kā tas notiek pasaulē, kā tas notiek pie mums?
pie mums ir viss kārtībā, pasaulē ir netik labi vai tieši otrādi? Nu, es varētu atvērt savu lielo sūdzību grāmatu, kur man ir pēdējos 10 gados izdokumentēts, bet es to nedarīšu. Jā, Latvijā ir dažas lietas, kas ir iekritušas, tā kā nopakaļ, piemēram, ekosistēma pakalpojuma apzināšana dalību valstīm bija paredzēta veikt līdz 2014. Gadam. Puse no dalību valstīm to veica, puse atlikusī puse tā pavirši to veica un labāk nebūtu veikuši, ja, nu tad mēs esam tajā grupā, kur neveic. Un labi. Jā, bet jautājums ir par to, tad tas bija nepieciešams tāpēc, lai iegūtu atkal, lai sāktu kaut ko saprast, mums vajag zināt, kas mums ir. Un tas ir tas, kur mēs esam iepalikuši, mēs īsti nezinām, tikko ir beigusies dabas skaitīšana, es nezinu, vai viņas rezultāti pat ir oficiāli paziņoti, ja, bet ekosistēma pakalpojumi nav par biotopiem un sugām, ja, tas ir daudz, daudz kādu plašāks, ja, un tad ekosistēma pakalpojumi apzināšana būtu nākošais, un tad mēs varētu sekot līdzi, kā noteiktās saimnieciskās darbības, pieņemsim, ietekmē, maina, kāda ir mūsu bilance dažādos ekosistēma pakalpojumos. Nu jā, tas ir iepalicis, mēs esam to darījuši projektu veidos, noteiktās vietās, jā, ar mežiem ir diezgan strādāts, bet ļoti tādos tā kā izlases, teiksim, poligonos, jā, ir strādāts ar lauksaimniecības zemēm, arī vairāk ar ilgadīgajiem zālājiem. Un, nu jā, un pārsvarā mēs tur redzam jau tajos mazajos, relatīvi nelielajos pētījumos, tos, ka pastāv konflikti. Un tas jau arī ir mūsu zinātnieku galvenais uzdevums, kā šos konfliktus tad pārvērst par sinerģijām. Proti, redzot, mainot, kaut kā adaptējot prakses, ja, telpiski, cevišķi telpiski, tas man kā geogrāfam tas pirmais, tātad izanalizēt geoekoloģiskos apstākļus, tātad un, piemēram, meža saimniecības prakses pakārtot šiem apstākļiem, jau varētu ļoti bilanci izmainīt. Ja. Tātad, jā, un mans uzdevums ir, tieši man personīgā interese profesionālā ir tieši šo sinerģiju meklēšana, un tieši tas ir, kā turpināt saimniecisko praksi, kā turpināt šo saimniecisko praksi, var paaugstināt pievienoto vērtību un mazināt šos konfliktus. Ja. Tur, nu, konflikts ir neizbēgams, to mēs apzināmies, bet ir pieredzes un ir, protams, vēl daudz ir jāpēt un jāeksperimentē arī pie mums, mūsu apstākļos. Jo bieži vien mums ir vienkārši zināšanas, kā ir Vācijā vai Skandināvijā, bet mums vajag tieši mūsu reālijās vairāk izpētīt. Un tad tās pirmās iestrādes jau var gan kā starp ogām un, piemēram, koksni nav konflikta, ka var, piemēram, pie noteiktām izlases cirtēm var gan un pat īstenībā pat vairot varbūt ogu. Jā, bet kas nav? Tikko Ani teica, ka ir. Ka viņiem biznesi iet uz augšu arī bez kokiem. Mārtu gribēja papildināt. Kas nav? Kurš ir vainīgais? Tu esi vainīgs? Nē, nu, es varu tā, mēģināšu vienkāršiem vārniem pateikt to problēmu, kā es saprotu. Nu, ja pie veciem noteikumiem mans mešs, viņam ir pienācis 100 gadu vecums, es certu, un man ģimene tiek pie naudas. Es varu sūtīt bērnu skolās, nezinu, operāciju atļauties vai mašīnu nomainīt, vēl kaut ko. Nu, vienkārši sistēma. Tagad pie šīs jaunās pieejas, ja mežā ir biotops, ērgļa līgzda, vai tev ir bioloģiski vērtīgā pļāva, tu īsti to tā vairs nedrīksti darīt. Un tev ir kaut kādi tā kā nosacīti negūtie ieņēmumi, un pirmkārt jautājums, cik cilvēkam kāpēc tā? Es taču to mežu stādīju, es taču to pļauju vai ganu un tā tālāk. Ja? Tad kā kāds var manā privātā īpašumā iejaukties un mācīt man dzīvot? Ja? Un gala beigās, ok, es pat varētu arī to visu darīt, tā kā jūs tur sakat, bet kurš man kompensēs? Nu, tā kā, jo tie mani negūtie ienākumi, un gala beigās es dodu šo pakalpojumu iznāk visai pasaulē. Mm-hmm. Kādam putnam, kurš ligzdo, vai kāds, kurš apskatās. Un tad atbilde ir kur? Tad mums ir jāpārveido ekonomika veidā, kurā, es ļoti labi dzirdēju, ko Edvards teica, tad jā, pārdot baicis ir zema pievienotā vērtība, bet viņš ir, nu, tā kā mēs esam tirgo, ko mēs pazīstam, un visa Skandināvija patiesībā ir izrāpusies no nabadzības, gan Somija, gan Zviedrija ar šo ļoti vienkāršo nodarbi. Bet mums ir jāiet virzienā, kurā mēs mākam pārdot šo, piedot dabisko dabu, komplektā ar viesmīlību, ar kaut kāda veida cilvēku izglītošanu,
par vienkāršām lietām, kas ir pašsaprotams mums dzīvojot laukos, bet tam, kurš ir atbraucis, nezinu, no pilsētas vai no ārzemēm, nu tie ir dziļi brīnumi, ja. Un to pareizi iepakojot, mēs patiesībā varam nopelnīt iespējams pat vairāk. Tā ir tiešām augstāk pievienotā vērtība. Jā, iespējams, tas ir sezonāls pasākums, jā, iespējams, tas ir ļoti, nu, kā lai es saku, tev jābūt tā kā piesietam pie tā klienta, tur ir specifika un ērtības, bet tā plaši domājot, mēs neredzam pašu savu bagātību, to, ka mūsu daba, mūsu meži ir vēl īstie dabiskie nestādītie meži, un viņu var pārvērst pievienotā vērtībā, un Vācijā to jau vairs tā nevar izdarīt. Un tad tas ir jautājums, kā notikt šai transformācijai, jo nu, es kādreiz daudz gadus apakaļ tādai zemkopības ministrijām, bija ļoti grūti ieskaidrot, ka ar divām govīm nevar izdzīvot. Un mums ļoti kritizēja to, lai es strādāju zemkopības ministrijā, ka es to atļāvos pateikt, kad, nu, kad sabiedrība piemaksā par to. Ja? Un šeit ir kaut kāda analoģija tajā pašā stāstā, jo cilvēki ir pieraduši dzīvot pie vienas atskaites sistēmas, un šobrīd mainās spēles noteikumi. Bet Edvardam ir atbilde tev tūlīt. Viņš... Man ir viena replika, viena atbilde. Es domāju, tā problēma ir tāda, ka mēs šobrīd kūstam labumu ļoti lielu no tā zaļās mežu platības, kas ir ap Rīgu, jo pierīgi ir būtībā šobrīd ekonomiskās aktivitātes. Centrs, jā, pierīgi ir bagātākais tas gradzens ap Rīgu, kas pamazām izmirst. Un cilvēki brauc tieši tāpēc, ka viņi grib svaigu gaisu, vairāk dabas, mazāk betonu un asfalta. Bet mēs neesam mācējuši kā sabiedrība pārkārtot tās finanšu plūsmas, kuras reāli cilvēkiem rada ekonomisku labumu, tā pierīga zaļā puse, ja? Bet mums tās plūsmas vienkārši nav pretī, un tāpēc mēs sakam, kā tā, ir īgas meži, kur mēģina nopelnīt cilvēki, kā saka, dzīvo tur, bauda to, bet par to neko nemaksā. Un te ir ļoti dažādi veidi, kā to var darīt. Bet uz māra jautājumu par to privātu īpašumu, es gribu teikt tā, absolūta privāta īpašuma Eiropā nav, jau kopš senās Romas laikiem. Un viss privāti īpašums ir ļoti ierobežots sabiedrības interešu vārdā. Kaut vai uz lauksaimniecības zemes es varu gribēt uzbūvēt Hilton, teiksim, viesnīcu. Es nevaru to izdarīt, man ir ierobežojums divi stāvi. Es vispār nedrīkst būvēt industriālu objektu, varbūt. Es nedrīkstu rakti zadarīgos izrakstīnas bez atļaujas. Praktiski visas darbības saistībā ar īpašumu, jebkādu īpašumu ar automašīnu daudz ko, ir ļoti, ļoti ierobežots sabiedrības interesēs. Man pašam zemes gabali ir Talvas josla, tur staigā makšķernieki. Mēs vienkārši to pieņem, es neprasu no viņiem samaksu par to. Tas, kas man pārsteidz, ka tagad vienkārši, kad parādās jauni ierobežojumi, kas ir atkal sabiedrības interesēs, un runa vienkārši par dabas aizsardzību, vai par kaut kādu, teiksim, pat mēs neesam diskutējuši to, ko dara Norvēģijā, kur ik viens ir brīvi tiesīgs uz privātu zemes likt telti 150 metrus no mājas un vienkārši nedrīkst kurināt uguni, bet tu drīksti to darīt bez piekrišanas īpašnieka. Ja? Pie mums pēkšņi sākās jautājums, kas man par to maksās. Mums par lielāko daļu ierobežo neviens nemaksā, neviens nekompensē par to, ka man ienāca ideja par Hilton rūpnīcu, bet es viņu nedrīkstēju uzbūvēt. Neviens nemaksā par to, ka es gribu, teiksim, nezinu, noasfaltēt visu lauksaimniecības zemi, es nedrīkstu. Es gribu transformēt uz mežu, bet es nedrīkstu. Un te pēkšņi ir viena tēma, kur vienkārši mākslīgi uzkacināta. Un cilvēki saka, jā, bet mums tas ir pienākās, mums pienākās. Nē, es atvainojos, privāti īpašums jau tradicionāli Eiropā sen kopš seniem laikiem ir stipri ierobežots sabiedrības interešu vārdā. Un tas ir arī atrodams Latvijas satversmē. Tas, kas ir svētākos vienmēr kapitālismā, ar ko atšķirās no sociālisma, ir īpašuma tiesības. Tās tev nedrīkst atņemt. Bet īpašuma izmantošana ir ļoti stipri ierobežota. Un manuprāt, ir ārkārtīgi pārspīlēt un apzināti pārspīlēt šobrīd diskusiju, ka ja tev vēl kaut kas jāizdara sabiedrības labā, nu tagad maksājiet un pēc pilnas programmas. Manuprāt, šī ir mākslīga problēma. Šis ir tā... Jā, ir jautājums. Aiziet, lūdzu. Paldies, labvakar visiem. Tas vienkārši par šo pašu tēmu, kamēr mēs par to runājam. Man ir tāds jautājums. Viss vienmēr praktiski visā likumdošanā, jebkurā jautājumā beigās maksā tas nabaga pircējs un privāti īpašnieks. Bet šajā gadījumā runājot par mežiem un dabu, vai tad nav tā, ka valstī būtu jārāda priekšzīme? Valstī ir neskaitāmas organizācijas, institūcijas, laboratorijas, iespējas investēt un tā tālāk. Un valsts uzņēmumi, kas ir, šeit gan nav valsts meža, bet es saprotu, ka Rīgas meža arī ir valsts iestāde.
pašvaldība arī ir valsts, nu, nosacīt, bet tomēr valsts, ja. Vai nebūtu šīm te organizācijām jādara, nu, nu, tā kā ir pareizi. Nu, man ir, es te visiem kādreiz riņķī jautāju, man saka, tu taču esi stulba, tu neko nesi blondīni. Piemēram, mums ir ļoti laba drona rūpnīca, ja, kas ražo dronus. Ja drons var aizmest, aiznest bumbu, sakiet, vai tiešām valsts nevar investēt, lai viņi uztais dronu, kas izceļ kokus, un viss tas, ko jūs runājāt sākumā par aliņām, kukainīšiem, netiek sabojāts. Tas ir tikai viens absolūti blonds jautājums. Kāpēc valsts nevar rādīt priekšīm, un tad tie privātie darīs pakaļ? Un kamēr man nav jācīnās par mikrofonu, liels cilvēku vairs otrs jautājums ir, vai tiešām valsts iestādēm nevajadzētu aizliegt zaļmaldināšanu un reklāmu, kas klāji melo, ir tikko beigušies dabas skaitīšanas dati, ko visu laiku reklamē Latvijas valsts meži. Pamēģiniet kaut kur parunāt ar cilvēkiem, ka mums nav zaļākā valsts. Mums ir 10% īsti meži palikuši, bet valsts uzņēmums stāsta par to, ka vispār mēs esam zaļākie Eiropā vai kā tur otrie zaļākie. Mm-hmm. Mums ir divi atbildētāji. Vispirms sāks Edvards, pēc tam man, ja? Otra zaļākā valsts. Mēs, man liekas, bijām pēc viena dīvainas aptaujas 12. Gadā. Tas ir ļoti vecas ziņas. Mēs tagad esam krietni bēdīgākā pozīcijā jau nokrituši. Bet par valsts priekšzīmi viennozīmīgi jums ir taisnība, jo publiskajos mežos varēja sen būtiski palielināt aizsargājumās platības, un tas arī ievēroja mazinātu to krēņķi, kas ir privāti īpašniekiem. Tā problēma, ka mums ir ļoti īpatnēji veidot lobby struktūru šajā sakarā, mums pieņemsim tādu Latvijas valsts meža īpašnieku biedrību laikam, ja, kuras lielākais biedrs Latvijas valsts meži. Un viņa tā vietā, lai teiktu, ka valstī būtu jāpanāk liela dabas aizsardzības teritorija izveida savā pusē, viņi visu laiku stāsta, ka viņi pret to, ka Latvijas valsts mežos tiktu veidot aizsargājumās teritorijas, kas ir absolūti šizofrēniska pozīcija, jo no privāta īpašnieka viedokļa tieši tā arī būtu tā pamata interese. Un tad privāta īpašniekiem tas krēņķis būtu ievērojami mazāks. Tikai tagad mēs esam nonākuši tādā situācijā, ka dabas vērtības mums ir mazāk nekā šis starptautiskais standarts par 30% teritorijas. Un rezultātā būs jau jāliek dabas aizsardzība arī mazvērtīgās teritorijas. Un, protams, ka arī cietīs privātie, jo uz viņu īpašumiem kaut kas tāds ir, tāpēc, ka citur vairs arī nav. Jo valsts ir Latvijas valsts meži, un tas ir kaut kādi pusgada veci dati, bija nocirtuši 5000 hektāru augstvērtīgo biotopu pēc skaitīšanas. Tas nav nejauši. Ja? Tas nav nejauši. Un tas ir tieši jautājums. Sabiedrība to vēlas pieprasīt, māk to pieprasīt, tie ir mūsu. Tas ir mūsu īpašums kopējais. Ja? Tā kā jūsu jautājums bija pilnīgi vietā. Okay, bet mums ir Rīgas meži. Ko viņi atbild? Rīgas meži saka, ka jums ir pilnīga taisnība. Un patiesība sakot, mums būtu kā pašvaldības un valsts kapitāla sabiedrībām, kas rūpējās par šo sabiedrisko labumu, jāapzinās tas, ka mēs kalpojam sabiedrībai. Jāsaka, mēs Rīgas meži šo filozofiju kopš 21. Gada iedzīvinam sevi. Mēs kalpojam sabiedrībai. Mēs nevis esam visu vareni un pelnam lielu naudu un pastāviet pie ratiem, bet mēs ejam un jautājam, kā jūs to redzat, kā jūs to domājat. Mūsu pilks piemērs Juglas mežs, kurā bija jāveic šie tik opšanas darbi, un mēs sabiedrībai vaicājam, kā jūs to gribat redzēt. Un šobrīd šie darbi ir pabeigti, un mums nav bijis neviena pretenzija no sabiedrības, tāpēc, ka ir tieši tā, kā sabiedrība to vēlējās. Un mēs arī esam ieguvēji, ir sakopts mešs, mēs esam nopelnījuši, un mums nav bijis neviens trats, tāpēc tas ir jautājums par sarunāšanos, un tas jautājums par vērtībām. Un tas skan kaut kā ārprātīgi, ārpus bļodiņas, ņemot vērā to, ka nu, es esmu kā valdes priekšsēdētāja, kurai jārūpējās tikai un vienīgi par to, lai nauda nāktu kasē, bet tā nauda nāk, ja tu strādā ar pareizu attieksmi. Bet ja mums tā dzīves uztvere kopumā valstī kā tādā ir tāda, ka ja es to rubli nepaņemšu, tad kāds ātrāk cits to paņems, tad man ātri tas viss ir jānozāģē. Tad ir ļoti, ļoti grūti mainīt šo viedokli. Un tāpēc arī ir šis jautājums, un es nevaru aizmirst, mēs tikāmies pirms šīs diskusijas, es tomēr to pateikšu. Ingus bija tas, kurš teica, ka viņam riebis vārds ekosistēma pakalpojumu, tāpēc, ka vai tad dabai ir jākalpo mums. Un man tas tā iesēdās galvā, ka es tagad par to vien domāju, kurš kuram kalpo. Un patiesībā sakot, mums būtu jābūt pateicīgiem un pazemīgiem. Bet
no trešās puses naudai ir milzīga enerģētiskā vērtība. Milzīga. Mēs bez naudas nekur nevaram tikt uz priekšu. Jautājums, ar kādiem līdzekļiem mēs to naudu iegūstam un kam mēs pārkāpjam pāri? Ivo, tu visu laiku ņem to mikrofonu atkal noliec. Tev ir ko teikt šajā sakarā drošajā. Jā, es arī piekrītu tam, ka uz tas konflikts, kas rodas, kad valsts, teiksim tā, dabas aizsardzības politikas nav valstī, nav mērķu nekā, un tad bieži vien sanāk, ka tas sloks uzkrīt uz privātīpašniekiem, un privātīpašniekiem nav, nu, atklāt runājot, neeksistē kompensācija mehānisms, jā. Tad, nu, atkal to pašu, piemēram, Somijas piemērā, ja tā tad, ja tiek veidotas teritorijas, dabas aizsardzības teritorijas, viņas tiek parasti atsavinātas, atpirktas pa, nu, pa kompensācijas atbilstoši, ja, bet tas, ka, nu, cik es ilgi strādāju šajā, nu, akadēmiskajā sfērā dabas aizsardzības saistītā, tad, jā, tad tur no ministrijas puses vienmēr ir bijis, ka, nu, šis jautājums paliek pilnībā noklusēts, neatbildēts, un tas ir, nu, gadu desmitiem jau ir vilcies, ka nav ne politikas, dabas aizsardzības, ne mērķu, jo tad nāk tos atzīt, un tad nāk tos atzīt, kur mums tās teritorijas likt, vai vispār likt, cik daudz likt, un šādi jautājumi ir, nu, sakrājušies un vēl ir samildzuši, jo mums ir daudz, kas zudis šajā pēdējā laikā, nu, lūk, un tas ir, jā, tas ir neatrisināts jautājums. Jautājums no zāles, lūdzu. Paldies. Labdien. Man ir šāds jautājums. Tā nav pirmā reize, kad izskan dažādās diskusijās un arī šeit sabiedrības interešu salāgošana ar likumdošanu un tad to, kas mums būtu jādara. Nu, visu laiku šis kompromiss. Bet vides jautājumos sabiedriskās aptaujas rāda, ka izglītība sabiedrībā ir zema. Un lietojot vienkāršu metaforu, es lūkšu jūs iedomāties, ka jūs esat autobusu šoferis skolas autobusam pilnam ar 5-gadniekiem. Vai jūs tiešām viņiem aizmugurē jautāsiet par galamērķi? Paldies. Kurš atbildēs? Es domāju, tomēr demokrātiskā sabiedrībā dialogam un izpratnē par pieņemtiem lēmumiem ir jābūt. Uzskatīt, teiksim, valsti par šoferu 5-gadnieku autobusam ir drusku, es tomēr atļaušos tā kritiku izteikt, totalitāru pieeju, bet es nedomāju, ka sabiedrība ir stulba un ka viņi kaut ko nevar saprast. Ir lietas vienkārši, ko negribas saprast, un ir lietas, ko apzināti cilvēkiem potē pilnīgi pretējā virzienā, un to strādā pietiekam liela finanšu resursa, diemžēl arī publiskie resursi. Tāpēc es domāju, ļoti labi, ka mums ir tās diskusijas kā šodien. Ir ļoti labi, kad ir valsts pusē, pašvaldības pusē uzņēmumi, kas rāda piemēru, ka var dzīvot pilnīgi savādāk. Kad ir šis uzstādījums arī, kad ir jāņem vērā citas vērtības, manuprāt, ir vērts arī iet tālāk. Un Rīgas vadītājiem, kas pārstāv rīdzinieku intereses, arī atzīt, kad šo mežu apsaimniekošanai neobligāti būtu jānes peļņa, varbūt tieši otrādi būtu jāstrādā bez peļņas, bet ir jāvairo tas ekosistēma pakalpojums, lai cik mums viņš varbūt nepatīk, ir jātīsta rekreācijas infrastruktūra, ir jātīsta arī godīgi sakot, dabas aizsardzībai bieži vien jāiegūda resursi. Un labāk, lai tad šis kapitāls strādā uz Latvijas iedzīvotāju, uz rīdzinieku interesēm, nevis mēs tos pāris miljonus dabūnam, izmisīgi meklējam kādu kaktu, kur uztaisīt kailcirt vai arī, teiksim, izlast citu, kur viņi varbūt nemaz nevajadzētu. Un es aicinu, teiksim, šajā gadījumā pašai Rīgas vadībai pārskatīt, kādus mērķus viņi uzstāda Rīgas mežiem. Padomāt, vai tiešām tie pāris miljoni ir tas galvenais, ko šis milzīgais aktīvs, šis dabas kapitāls varētu sniegt rīdziniekiem. Mhm. Vēl viens jautājums. Vai tu Anita gribēji? Nu, labi. Man būtu trīs jautājumi. Viens būtu Mārim jautājums par to, ka Eiropas līmenī, Andris Gobiņš, Eiropas kustība Latvijā, par to, ka Eiropas līmenī jau pa bioloģisko daudzveidību milzīgi daudz runā, vai to nevar pārvērst tomēr arī vairāk naudiņā, lai būtu arī tiem, kas ņerkst un saka, nu nevar tur darīt tā, jo tas man rada zaudējums, varbūt daļa no naudas var caur Eiropu dabūt. Tas būtu jautājums tev. Edvardam jautājums ir tā nelaimietam konkrētam saimniekam pa to mežu nemaksā kaut kādu kompensāciju, beigās tā ērgļa līdzda mēdz pazust kaut kādā brīdī. Un
šie ļaunprātīgie momenti, vai tu redzi kaut kādus variantus, ko tanī virzienā darīt? Un Anita jautājums par to, ja es saprotu Edvardu piedāvājumu, tad tas būtu tā, ka no apkārt Rīgai meži būtu drusku patiešām ar citu pievienoto vērtību, kur patiešām tam vecam kokam ir vērtība arī tāpēc, ka viņš ir skaists un tā tālāk. Vai jūs tīri no uzņēmuma puses redzat kaut ko, ko jūs varētu darīt, lai šādu konceptu padarītu garšīgāku mūsu lēmumu pieņēmējiem? Paldies. Jā, paldies, tev bija daudz interesanti jautājumi. Man bija tas pirmais. Bet es gribētu teikt, tas, kas šeit tiešām izkristalizējās, tas ir pareizi, ka publiskajam sektoram, vai tas ir valsts meži, vai tie Rīgas pilsētas meži, vai tie pašvaldību meži, būtu jāiet pa priekšu. Tātad viņiem būtu jābūt tiem, kas primāri nes šo vidas pakalpojumu vai eko pakalpojumu. Kāpēc? Tāpēc, ka īpašnieks ir sabiedrība un šis, te, sauksim tā, interešu konflikts ir vieglāk balansējums, tāpēc, ka nu, iedzīvotāji ir visi. Nu, es necitēšu visu tās grupas, ko Edvards minēja, bet tātad īpašnieks Latvijas mežiem ir pa lielo rīdzinieks un laucinieks, bet nekādā gadījumā tas, kurš viņu sērt. Ja? Un tātad, bet mums ir jāsadala tā darba fronte. Tātad, manuprāt, jā, publiskam sektoram būtu jānes pamats sloks uz sevi un jārada piemērs, jārada paraugs un arī jāveido šī nu, domāšana, es tā teiktu. Ja? Bet, kā jau mēs esam bieži vien ministrijā runājuši, tas putns jau nezina, kad viņš ieliks to kokā, vai arī daba nezina, kam tas mežs vakar vai rīt piederēs. Tātad, jā, diemžēl arī privātajos īpašumos iekritīs tas vērtīgais biotops vai arī tā putna ligzda, kuram vajadzīgi dzīvot. Ne? Un tātad mums būs situācijas, kad mums būs sabiedrībai jākompensēt privāta personai, nu, nērtība, sauksim tā, un mazu nērtību, manuprāt, mēs varam visi nest to desmito tiesu, un par to nebūtu jākompensēt. Tā ir vienkārši jauna apziņa, kad, nu, piedod, lai mēs visiem būtu tīrs gaiss un lai mēs nebūtu ūdens plūdos. Mums katram kaut kas ir jāpadara, bet būs neproporcionāls šīs situācijas. Nu, ka kādam ir, nu, nezinu, 80% īpašuma trāpīs, tas bioloģiski vērtīgs. Un tad ir tikai pareizi, ka sabiedrība, kas ir labuma guvēja, nu, kaut kā nu, nokompensē šim cilvēkam par to, ka viņš rada šo dzīvotni. Ja? Tā ir tā filozofiskā puse. Un, jo, jā, mēs par to ļoti daudz ministrijā laika veltam tos 10 plus 20% dabas daudzveidības stratēģijai, kā to panākt. Un mums ir sava ideja, viņi gan vēl nav teiksim, izgājuši caur ministru kabinetu, bet filozofiski runāt, jo vairāk padara publiskais sektors, jo mazāk paliek privātam, vai arī tas izmaksātu sabiedrībai lētāk, jo valsts uz sevi paņēmusi lielāko to eko pakalpojumu daļu. Un tas nenozīmē, ka kartēšanai nebija jēga, nu, privātos īpašumus dziešam ārā dziežgumī, ja, nu, tā kā aizmirstam, ko mēs tur pamanījām. Nē, ja mēs pamanījām, tā ir vērtība, mums ir jāmēģina viņu noturēt. Bet apzinoties, ka mums par to ir jāmēģina samaksāt, ja tas sloks ir nesamērīgs vai šis cilvēks ir apgrūtināts tik tā, ka viņam jāatstāja dzīve laukos, viņš vairs nevar nopelnīt. Ja. Tā ir tā būtība, un manuprāt, ja mēs nākam ar šādu sabalansētu sabiedrības līgumu, mēs to varam izdarīt. Nu, mēs neesam, nu, teiksim tā, tik pārurbanizēti vai industrializēti, ka mums jau vairs nav iespējams to vienādojumu uztaisīt. Mēs to vēl varam izdarīt, un jo ātrāk, manuprāt, mēs to izdaram, jo labāk, jo tieši tā šobrīd nu, ir tāds arī varbūt nepamatots draudz, kad neko nevarēs darīt, ja tev ir datu sistēmā ozolas biotops. Mm-hmm. To tas nenozīmē, ka tas ir liegums, bet tas nozīmē, ka tev ir jāpieiet ar ļoti lielu uzmanību, jūtību, izpratni pret to, kas tur ir. Jā. Māri, piedod, man būs 10 minūtes ir palikušas lūdzu Edvardu. Īsa atbilde par pēc glīgas nogāšanas mikro liegumu netiek noņemti. Tas ir sakārtots, bet, manuprāt, turpinot Māra ideju, ir ļoti svarīgi, kad mēs nevis runājam par kompensāciju par hektāriem, bet par proporciju no īpašuma. Tātad, lai lielie zemes īpašnieki piecieš,
kad 10 vai 20% pieņemsim parādās aizsargājums teritorijas, kas netiek kompensēts. Savukārt tie, kam tur tie 80% tie arī saņem proporcionāli daudz augstā kompensācija, jo tas tiešām ir nu, proporcionāli, kā saka, kreņķim. Un vispār būtu labi, ja valsts meža vai līdzīgi uzņēmumi atpirktu šos īpašumus, apsaimniekotu, un tas būtu daudz, teiksim, arī kvalitatīvāk no dabas aizsardzības mērķu sasniegšanas, nekā vienkārši tiem privātiem uzlikt kaut kāds ierobežums. Un man atbilde Andrim ir, jā, mēs labprāt to jau tagad darām, un viens no punktiem ir tas, ka tajā kartēšanas procesā Rīgas mežiem parādījās, ka ir 6% šīs te lieguma teritorijas, mēs paši pieteicāmies un teicām, nē, ir 10%. Tātad mēs esam netipiski, ka mēs sakam nē, mēs esam gatavi saudzēt vairāk. Un atkal jau tas ir tas jautājums par to, cik tu uzdrīksties atzīt, jo protams, ja salīdzina industrijas un nozares, tad protams, dominē stāsts par to, ka kukrūpnieku nozare mums ir lielākā nozare, kas dod darba vietas, kas nes peļņu un tā tālāk un tā joprojām. Turklāt neprasa subsīdijas atšķirībā no lauksaimniecības nozares, kur nemitīgi viss tiek subsidēts un nemitīgi par kaut kas pienāks. Un tāpēc varbūt tā meža nozare iepriekš ir tāda lobiju atbalstīta no tā viedokļa, ka lai tik viņi iet uz priekšu un zāģē, viss, kas ir jāzāģē. Un tas jautājums ir par to, kas tad paliks mūsu bērniem un mazbērniem, ja tā sajūta ir, ka šodien tā vieta, kur ligzdo ūpis, man nav derīga. Rīgas mežos mēs esam milzīgi priecīgi, jo pagājušajā nedēļā mūsu kolēģi apgradzenoja jau trešo ūpju ligzdu, un iepriekš tur bija divas ūpju ligzdas. Tātad tie ūpji tajos mūsu apsaimniekotajos mežos nu, tā kā labprāt nāk klāt, un to mēs uztveram kā to zīmi, ka neskatoties uz to, ka mēs apsaimniekojam mežus, tas dzīvnieks labprāt pie mums dzīvo, tātad mēs lietas darām pareizi, un tas nav nemaz tik sarežģīti. Ir tikai jāgrib un jāpārmaina tā sava domāšana, jo ja tu dari tā, kā teica Edvards, ka tu vienkārši zini, ka tur ir biotops un tu vienkārši aizēji visu izzāģē, tad tā ir vienkārši nelietība, tam nav stāsts nekāds, tam nav nekāds sakara naudu. Tā, man liekas, vienkārši nelietība. Zinu, kā mums palikuši 7 minūtes. Ja ir kāds vēl jautājums, tad šī būtu tā pēdējā reize, ka to var izdarīt. Bet ja mēs nonākam tomēr pie tādas, nu, mums jānonāk pie punkta šajā diskusijā. Bet ja mēs neliktu punktu, bet daudz punktu. Un tas nozīmē, ka mēs paskatītos nākotnē. Ivo, es tev dodu vārdu, kā mums kaut kas ir jāmaina, lai mēs citādāki būtu tieši runājot par mežiem. Es to laikam nodrās to frāzi lietošu, kas mums trūkst ir politiskās gribas. Vienīgais, viss pārējais ir sen gatavs, tā kā no zinātnieku puses. Viss, piemēram, ir izdarījuši. Ja, nē, nu, viņi ir gatavi to izdarīt, tur jau vajag finansējumu un laiku. Tas ir viens, un otrkārt nozare jau arī tehnoloģiski ir gatava. Ja? Tā tad ir gan mašīnas atbilstošas jau ir izgudrotas un ieviešamas. Tā tad, nu, saudzīgai mežsaimniecībai, es domāju, ja? Tā tad, kad apsaimniekot jutīgās teritorijas, ja? Tas viennozīmīgi no manas skatu punkta iztrūks tikai un vienīgi politiskās grības. Māri? Es domāju, ka politiskā griba, kas ir politiskā griba? Tātad politiķis sabiedrības spoguls ievēl tādus politiķus, kāda ir sabiedrības. Jā, nu, es šodien biju citā panelī, tur iepriekš es teicu, ja vēlēšanas būtu bijuši tajā gadā, ka bija jānāsā maskas un jāvakcinējās, tad būtu ievēlēti tie antivakseri ar garantiju, ja, mūsu vēlēšanas sistēmā. Bet, jā, pats galvenais ir sabiedrības apziņas, bet I have a dream, ja, par manu sapni. Nu, mans sapnis ir tāds, ka mums ir, es redzu Latviju veidā, ka tur dzīvo cilvēki, kas dzīvo saskaņā ar dabu, un viņi, jā, viņi proti saimniekot veidā, kurā viņi saglabā visu, kas ir vērtīgs, un ka šis cilvēks ir, nu, savā veidā dabas gids, viņš ir lepns par to, ko viņš ir saglabājis, un viņš rāda citiem, viņš ir viesmīlīgs, un ka mēs apzināmies šo bagātību, jo mēs aizbraucot uz Eiropu redzam, ka tur tas viss daudz, kur ir zudis. Un man liekas, ka tā ir lieta, kas mums jāapzinās, jo vēl nav par vēlu, ka mēs varam izveidot un būt ļoti pievilcīgi zeme arī tādā turisma un viesmīlības izpratnē. Un tie pretēji vērsti vektori, ja mēs to visu nocērtam, uzaram, mēs to neatgriezniski varam zaudēt. Mums ir jāsaprot, ka arī tie, kas dzīvo pilsētās,
ka viņiem ir dabiska vēlme nu, enerģētiski uzlādēties. Un tātad te arī veidojās šī miedarbības starp pilsētām un piepilsētām vai lauku teritorijām, kur katram ir sava vieta. Un, man liekas, šī ir tāda jaunā realitāte, jaunā misija, kas mums jāapzinās, un savā ziņā zaļais kurs, viņš ir arī nu, iespēja. Tas nav drauds, tā ir iespēja, jo vairāk mēs šos vidas pakalpojumus vai eko pakalpojumus veicam, jums iegūstam savu nu, teiksim, tā, konkurētspēju lietās, vietās, kuras mēs līdz šim nepamanījām. Nu, teiksim, cilvēki dzīvo tradicionāli atskaites sistēmā, nu, viņam jāpārdod kilogrami vai tonnas, nevis šis te eko pakalpojums. Es jūtu, ka tev ir have a dream. Bet, tu zini, I have a dream. jā, bet Anita, lūdzu, saka, bet pieliec klāt vēl arī to pilsētu nākotnes sajūtu. Vai pilsēta iet uz vairāk mūriem stikla, vai šis mešs? Jo es, piemēram, tikai varu pateikt to, ka Kanādā puķītes mazas stādiņas audzē, lai kaut kur Ķīnā izplatītu vienkārši apstādījumus pēc iespējas vairāk. Uz kuru pusi mēs ejam? Uz meža vai uz pilsētas mūriem? Rīga noteikti iet uz mežu. Rīga noteikti šobrīd iet uz mežu, jo uz ādešiem ādeši nāk uz Rīgu, jo tie mērķi ir par zaļu, par zaļu, par zaļu, par zaļu. Investīcijas tiek paredzētas zaļai domai, kokiem, attīstībai šajai zaļajai infrastruktūrai. Tā kā es gribu teikt, ka Rīga šobrīd ir ārkārtīgi progresīva attiecībā uz šo virzienu. Jautājums, vai tas ir pietiekami ātri, noteikti nē. Mēs nevaram visas birokrātijas dēļ būt tik ātri, kā mēs gribētos, kā mums gribētos, bet es domāju un es ceru, ka Rīga ir paraugs šobrīd kā lielai pilsētai mūsu Latvijas konglomerāti, mūsu Latvijas valstī, neskatīsimies Eiropa vai kāds cits valsts, bet kā lielai pilsētai tomēr nākt ārā no tās bedres un pateikt to pareizo virzienu. Tā kā es ļoti ceru, ka tas tā arī turpināsies. Edvard, lūdzu. Par nākotni. Kaut ko. Jo zini, kā 50. Gadā mums ir kaut kas jāizdara, par nulēm jābūt. Izrādās Ķīnā 60. gadā tas ir noteikts. Tev ir savs, jo ar tevi saistīsies vispār nākotni lielā mērā. Ar bankām, lai dabūtu finansējumu tā tālāk. Un tur būs jābūt kaut kādam zaļajam certifikātam, lai tu savu produktu ražot. Nu, teiksim tā, banku sistēma vienkārši izlauzīs to robu pirmo tā sauktie reāla ekonomikā, jeb parastajos uzņēmumos, jo tas ir vienkārši, politiķi izdomāja, ka tā ir vieglāk darīt ar finanšu sistēmu. Finanšu sistēma nav laimīga, ka tas jādara, bet tas tiks izdarīts. Kas attiecās uz nākotni, es domāju, mums vienkārši jāsaprot, ka mēs kā civilizācija globāli pasaules līmenī esam aizgājuši pārāk tālu. Mums jāatkāpjas atpakaļ visiem, gan oglekļa izmešos, gan bioloģiskajā daudzveidībā, gan savā negausībā un alkatībā. Un tas ir vienkārši līdzsvars ar planētu un mūsu vajadzībām. Kad mēs sapratīsim, kur tas līdzsvars aprodas, kad mēs pieņemsim to, ka tas ir tas vienīgais punkts, kurā tas līdzsvars ir noturams, mūsu pašu un mūsu bērnu dēļ, tad es domāju, mēs arī pie daudziem tieksim, šiem tehniskiem jautājumiem nonāksim daudz vienkāršākā, dabiskākā veidā. Līdz ar to katra šāda diskusija, katrs labs piemērs, katrs uzņēmums, kas rāda piemēru, ir tas, kas iedvesmo, un es domāju, ka mēs ļoti, tieksim, tādi esam pietiekami gudri sabiedrība, lai mēs tomēr beigās līdz tam nonākt. Es esmu optimists. Dāmas un kungi, piedodiet, nu, vienkārši privātā veidā pēc tam pienākie klāt pajautāt. Es tikai gribētu atgādināt, ka Ivo Vinogradovs, Mārs Friņģuks, Edvards Kušners un Anita Skudra mūsu šī vakara nu, tādi cilvēki, kuri varēja kompetenti izteikties, bet es gribēju vienu tādu mazu atvadu vārdu un atvadu sveicienu par pakalpojumiem domājot, es pie sevis nodomāju akto dieniņās. Viens ir pilnīgi aizmirsts, ļoti daudz mākslinieku ietekmējās no tā, ko dara mešs, un te man Pētera Brūvera vārdi atnāca prātā, un viņa, ar viņa vārdiem arī gribētu no tādas, ar tavu sajūtu arī pabeigt mūsu šo diskusiju. Reiz mežotnē nomaldījos, klīdu dienu līdz pienāca nakts. Mēži, krūmi, esi mierīgs, sacīja ķērbs. Tikai tagad tu esi mājās. Paldies jums un uz redzēšanos!